Beatles. O Morty! Nu Jānsi Kalnieks no jebkuras pozīcijas pastāvā. Otrs rezultatīvākais. Un moments un vārti. Labs sitiens un 3-2. Uzbrukums. Neprecīzi pārāk spēcīgi piespēli. Vārti! Jānis Ikalnieks! Paniekiem un 3-0. Jānis Ikalnieks! Līdz ar te prasa golu, nevis vārti, bet golu, kā 78. Gadu. Un vārti! Jānis Ikalnieks! Ivanovs, viņš Karlsonu, viņš pasaulās mākālēs būs Jānis Ikalnieks 11! 57. Minūte Jānis Ikalnieks 19. Vārti šajā virsnīgas sezonā! Centrējums! O, Mārtiņ! Šādiem vienkāršiem centrējumiem. Nu, tomēr centrējums šis bija veiksmīgs. Otros, labi iespēja, 2-0! Jānis Ikalnieks! Esam vēl laiku spēlēt centriems un lakumā Torres centriem. Šeit Jānis Ikalnieks! O, Jānis Ikalnieks! Gūst savus otros vārdus šajā spēlē. 3-2 Liepājnieki! Iespējams izvēlēt uzvaru un iespējams šie 3 punkti ļoti noder Liepājniekiem. Iespēlēt mums izdugumā, bet Panasios ar bumbu iespēlēt uz Ikalnieku un bumba vārtos! 2-1! Ikalnieks gūst vārtus! Noslēdz savu gaitu, nu bīstams moments, un 3-0. 3-0. Un vārti! Hat-trick! Lieliski piespēl Jānim Ikalniekam un ir 2-0! Bravo! Lūdītājus! Sitiens! Un vārti!